Re! Viss ēters ir te! Eiropas Savienības līderi arvien nevar vienoties par nākamo Eiropas komisijas vadītāju un atkal tiksies samitā. Krievijas un Grūzijas attiecībās savukārt saspīlējums. Lai runātu par šo un arī par citiem tematiem, šobrīd pie mums studijā ir ziņu dienesta atbildīgā redaktora ārlietās un raidījuma pasaules panorāmu vadītāja Ina Strazdiņa. Labrīt. Labrīt. Labrīt! Eiropas Savienības līderi tātad vēl pirms jāņem tikās Briselē, lai vienotos par nākamo Eiropas komisijas vadītāju un citiem augstiem amatiem, taču tas neizdevās. Būs tagad otrs mēģinājums, cik zināms, kas tajā gaidāms? Jā, turpinās līderi sarunas par to, kuram tad būs vadīt Eiropas komisiju un arī citos lielos amatos stāties. Un tas tiešām izskatās ļoti grūti risināms jautājums, jo ir daudz gribētāju uz šo amatu. Nu kā, nu ne, cik tur bija alga? Es uzreiz uz sitiem nepateikšu, bet ir tūkstoši, jā. Bet ir vairāki desmiti, ne? Jā, tur alga ir pamatīga, bet arī tur ir vara liela. Jo būtībā Eiropas komisijas prezidents ir tā kā Latvijā ministra prezidents, jā, bet tas ir Eiropas līmenī un patiešām Eiropas komisijā ir liela teikšana. Un tāpēc šīs kaislības ir tik augstā līmenī, var teikt. Bet tas nav tik vienkārši tādēļ, ka... Tur ir tāds strīds starp Eiropas parlamentu un Eiropas Savienības dalību valstu vadītājiem par to, kuram tad pienākās šīs amats. Tāpēc, ka līdz šim tā vēlme bija tāda, ka uz šo amatu pretendē tas, kurš uzvar Eiropas parlamentu vēlēšanās. Tā partija un tā ir Eiropas tautas partija un tāpēc izskanēja Manfreda Webera, kurš ir vācietis vārds. Bet tagad ir parādījušās arī domas, ka varbūt tomēr nevajag pieturēties pie šīs kārtības, bet varam virzīt citus kandidātus. Un tur ir Nīderlandes premjerministrs Marks Rutte un piemēram līdzinājais Brexit sarunvedis tātad Mišels Barnier un arī starp citu, kas mums ļoti interesanti, arī izskan Lietuvas prezidents Daļas Grybauskaites vārds. Cik nopietni varētu būt viņas kandidāts? Nu diezgan starp citu nopietni, tāpēc ka varbūt ne uz šo amatu gluži, bet tur vēl būs jāizvēlās Eiropadomes prezidents, tas cilvēks, kurš atbildēs par ārlietām, arī Eiropas centrālās bankas vadītājs un Eiropas parlamenta vadītājs. Īsā sakot, tur ir vesela plejāde, kuri būs tagad jāieceļ amatos. Un ir tāds viens kritērijs, ka tur jābūt tādām balansam starp vecajām valstīm, jaunajām valstīm, Rietumu Eiropu, Austrumu Eiropu, tāpēc nav izslēgts. Kā tiešām daļa grib uzskaitu, uz kādu no šiem amatiem varētu pretendēt. Bet mūsu Dombrovskis? Mūsu Dombrovskis arī ir pavīdējis un kā šajās iepriekš, kā tas ir arī pierādījies, neviena iespēja nav izslēgta. Bet saspringta situācija Gruzijā, tur turpinās protesti jau vairākas dienas, pieauda saspīlējums ar Krieviju un starp citu Krievu šobrīd Krievijas informatīvajā telpā arī ļoti tāda daudz propagandiski materiāli redzami tieši pret Gruziju vērst, tur šķiet arī aviosatiksmes lēkta pat. Jā, Krievijas sola, var sakot, Vladimirs Putins, Krievijas prezidents, ir izdēvis tādu dekrētu, ka no, ja es nemādo 8. jūlija slēgt avio satiksmi uz Gruziju un tātad neielidot šajā gaisa telpā, un arī Gruzijas lidmašīnām būs liegts lidot uz Krievijas pusi un to paši Gruzīni tiešām arī uztver kā tādu šantāžu un būtībā, teiksim, tāda turisma arī bremzēšana. Piemēram, vakar man viena Gruzīnu žurnālista draudzene Facebookā bija ielikusi garu rakstu, uzsaukumu angļu valodā lūdzu izvērtējiet to, kas notiek Gruzijā, jo tur nav bīstami, tur var braukt un turismas šobrīd Gruzijā ir ļoti vajadzīgs, neklausiet Krieviju un tamlīdzīgi. Un šis konflikts sākās jau vairākas dienas iepriekš, kad... Tur tas iemesls tāds maziņš, Jā, tur šķietam ļoti īpatnē situācija. Tur vienkārši tātad Gruzijas parlamentā, tātad parlamenta spīkera vietā apsēdās un runu teica Krievijas domas deputāts. Ja viņi bija sabraukuši tur tādā fórumā par valstis, kurām ir, tātad, kurās ir tātad pareizticība, ja es nemaldos. Ja? Un tātad notik šāda tāda... Tāds fórums, tāds sapulce. Un viens vienkārši paņēma apsēdās. Un tas Gruzīnas... Tas salīdzinājumam, tas būtu tā kā Ināras Murnietes kresla apsēstos un teiktu runu kāds no Krievijas domas deputātiem. Un turklāt tas ir tāds, kurš ļoti ir putinistisks un tiešām pret Gruziju arī vēršās. Ir informācija, tā bija apzināta provokācija vai viņš vienkārši nezināja, kur sēdēt? Lūk, tas ir ļoti labs jautājums, Dāvi.
Tas ir ļoti labs jautājums, vai tas bija apzināti, vai tas bija vienkārši tāpat. Nu, Gruzijas spīkers ir atkāpies pēc šī incidenta, bet, protams, Gruzijai, kur atcerās 2008. Gadu, kad bija šis īsais, bet ļoti tas sāp, asiņainais karš, augusts ar citu drīz būs gada diena, un tas Gruzīniem ļoti sāp, un tāpēc tas ir uzvandījis tādas lielas protesta akcijas. Vēl dodamies otrpus Atlantijas okeānam, vai arī klusajam. Uz kuru pusi lido vai ne. ASV prezidents Donalds Trumps ir parakstījis rīkojumu par jaunu sankciju noteikšanu pret Irānu. Tas nozīmē, ka tā situācija vēl vairāk sāsinās. Jā, starp citu, jā, interesanti arī, ka Trumps vēl pirms dažām dienām paziņojis, ka 10 minūtes pirms iespējams tika veikts trieciens pa Irākas pozīcijām, es atcēlu šo rīkojumu un tāpēc tikai pateicoties man. Irānas pozīcijām. Irānas atvainojas, jā, pateicoties tikai man un manai rīcībai nav noticis, kas ļoti briesmīgs. Tas sāsina situāciju. Jā, ļoti, jā, protams, un tagad šī krīze aug dziļumā un šīs sankcijas ir noteiktas pret vairākām amatpersonām, tostarp arī Irānas ārlietu ministru un tur ir tiešām atkal šīs krīzes ķīles tiek dziļāk un tas ir ļoti slikti vispār, protams, visā pasaules drošībai, bet arī Eiropas valstīm, kuras, piemēram, uzskata, ka Irāna nepārkāpj kodolīguma nosacījumus. Un tur ir sākotnēji šis strīds ar ASV un Irānu, ja ka Trumps uzskata, ka Irāna nepilda kodolīguma nosacījumus. Un tas arī šķeļ būtībā rietums. Mūsu pusi, teiksim, Francija, Vācija, kas uzskata, ka viss tur ir kārtībā, starp Ameriku arī veidojās šis strīds. Pozīcija, tā kā, nu jā, Irāna, Amerika šobrīd ir tādi degpunkti. Bet ļoti interesanti, ka Trumps arī tā kā, no vienas puses ir tik barks un stingrs un saka, mēs nelocīsimies no otras puses, viņš uzreiz nāk ar klājāju paziņām. Bet mēs tomēr ceram uz labu risinājumu, mēs tomēr esam atvērti arī sarunām. Un visu laiku ir tāda spēle, tā kā iesit paglauda tāda sajūta. Jā, un arī tas, ko tu minēji, tiešām piedraudēt ar uzbrukumu, tajā pašā laikā to atcelt, nu tā ir tāda kacināšanās arī, protams, un tā kā, nu jā, bet Irāna ir arī notriekusi ASV izlūku lidmašīnu, jā, bez pilota, bet tomēr tas ir tāds incidents, tā kā, nu, tur augumā šī krīze. Un es varētu informāciju par to, kurā no Baltijas valstīm bija augstākais līgogums, kurus jūs vēl ārlietās apkopojat, ja? Jā, šo statistiku. O jā, šo vēl mēs apkopojam. Jā, tur jau sūta iedzīvotāji vēl tie, kas mostās un tā. Paldies! Paldies! Jā. Paldies! Un kā mēs zinām, līgo ugunskura izmēru pēc līgo svētkiem mēra, nu, teiksim, skatoties pelnu sastāvu, jo augstāk, nu, teiksim, koks ir bijis pret debesīm, jo pelnu sastāvs izmainās, ja jūs to nezinājāt. Startautiski ķīmijas praksa līgo ugunskura augstuma mērīšanā.